Šopiekdien ir 1. septembris, Latvijas skolās sāksies jaunais mācību gads. Nu, vairums bērnu visticamāk to gaida ar tādu patīkamu satraukumu, jo pēc vasaras brīvlaika būs iespēja atkal satikt sen neredzētus skolas biedrus. Savukārt izglītības iestāžu vadītāji un pedagogi nākotnē drīzāk raugās ar tādu domīgu skatu. Iemesli tam ir vairāki, viens no tiem noteikti ir saistīts ar pedagogu trūkumu, un turmākajās minūtēs uz interviju esam aicinājuši pedagogu, kas pārstāvošās arotbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Labrīt! Labrīt! Kā jūs teiktu, vai skolas to vadītāji un arī pedagogi ir gatavi jaunajam mācību gadam? Skaidrs, ka gan administrācija, gan skolotāji, tehniskie darbinieki darīs visu, lai skolēni un vecāki neizjustu vienu vai otru neērtību. Taču izaicinājumi būs gana daudz, un tā skaitļu valodā izsekot, nu, mēs vismaz arotbiedrību, kuru seko darbinieku, ja šai labbūtībai, viņu tiesībām un interesēm, varam teikt, ka mums ir 9 labas ziņas un 6 sliktas ziņas. Ja? Un, nu, tas liecina, jā, ka šis mācību gads arī nebūs visnotaļ viegls. Un atliek novēlēt, protams, izturību un aicinājumu arī, protams, no vecākiem būt ar sapratni un atbalstu pret pedagogu saimi, respektējot, ka viņi tiešām ir tie, kuri veido mūsu Latvijas nākotni, ja, un dod visu labāko mūsu bērniem. Visām šīm 15 ziņām droši vien detalizēt nevarēsim pieskarties, bet akcentus vismaz centīsimies salikt. Jau pieminējām skolu tīkla reformu. Kā jūs teiktu šīs izmaiņas skolu tīklā, kā tās iezīmēsies un cik lielā mērā jau attieksies uz šī mācība gada sākumu? Ļoti lielā mērā, jo tas rada tādu nodarbinātības nestabilitāti, neziņu. To, ka tīkls ir jāturpina, nu, tātad optimizēt, tur nevienam nozares partnerim nav nekādu iebildumu, bet kā to dara, ja? Vai ņem vērā tikai kilometrus skolēnu skaitu un ceļā pavadītās minūtes, ja? Vai tomēr ņem vērā tiešām nu, to nu, reģionālo ja, attīstību, vienmērīgi izglītības pieejamību, nu, kvalitatīvie šie kritērija, ja? Un mēs kā arotbiedrība arī norādām, ka ir nu, daudz priekšlikumi ņemti vērā, bet tādi konceptuāli būtiski, diemžēl nē, un tie apdraud izglītības pieejamību. Un mums nu, arī jā, ir priekšlikums gan pārskatīt šo aprēķinu metodiku programmu skolā, gan arī skolēnu skaitu īpaši pašvaldībās pie Eiropas Savienības ārējās robežas. Tas ir nesamērīgi augsts. Ja? Un vai pedagogu palīgu nodrošinājumi ir daudz tiešām būtiski jautājumi, un ja tur vēl kompromisus neradīsim, diemžēl arī mēs nevarēsim atbalstīt to dokumentu projektu tādā redakcijā, kāds tas ir šobrīd. Nu jā, un tad arī nu, tādi, vēl tādi problemātiskie bloki, protams, vakances, arī iestāžu vadītāji, mācību līdzekļi ir ļoti liela problēma, ja? Un nu, tie ir tādi, jā, tādi. Un jautājumu, kas, ko mēs arī gaidījām, ka būs straujāks to risinājums jau uz jauno mācību gadu. Jā, tieši gribējām prasīt par vakancēm, vai ir skaidra informācija, cik tad uzsākot jauno mācību gadu skolās trūkt pedagogu? Precīzu datu, diemžēl, nebūs arī visicamāk arī ministrijas rīcībā, tikai droši vien no portāla, kurā joprojām ja, ir redzams šīs vakances. Un vasaras vidū tur bija ap 400, bet reālā aina noteikti ir uz pusi vairāk. Jo nu, nu jau arī parādās tendence, ka ne tikai skolotāji, mācību priekšmetu skolotāji, pirmskolas pedagogi trūkst, bet nu jau trūkst pat vadītājiem vietnieki. Un tas ir ļoti nopietnis signāls. Tātad mēs arī kopā esam kaut ko nogulējuši. Un nu, priecē tas, kad ir jauno pedagogu atbalsta šī nu, programma un stipendijas paaugstināts. Tā kā tas ir sarežģīts jautājums, un te jau vairs alga, kas būs augstāka, slodzes arī būs sabalansētāks, tas, protams, ir ļoti laba ziņa, tā ir starp tām labajām, bet, piemēram, tiesības nesabalansētās vardarbības vēl neatrastie risinājumi, kā to mazināt, vai mācību līdzekļu trūkums, par ko tagad nosoda nu, arī tiesības sargs, ja nepamatoti pedagogus. Nu, te ir skolotājs būtībā ķīlnieks, ja valsts, no valsts budžeta ir 22 eiro uz vienu skolēnu gadā, bet ir vajadzīgi nopaļot 60 eiro. Nu, tad ir aicinājums gan vecākiem, gan arī tam pašam tiesības sargam vēršaties pie parlamenta, pie pašvaldībām, bet lūdzu nenosodiet skolotāju, kurš tajā visā ir izpildītājs, un viņam nav tie instrumenti darbam iedotiem. Tā kā, lai vecāki arī lūdzu nāka palīgā un nenosodītu šo skolotāju, jo no viņa tas nav atkarīgs. Bet vēl par šīm brīvajām vakancēm, tie tomēr ir ilgtermiņa risinājumi, kā to varētu samazināt, vai tomēr var tādā īstermiņā arī risināt? Vakances noteikti gan, un bija izstrādāts šis vakanču mazināšanas plāns. Daļa jau no aktivitātēm ir īstenotas, ja? Bet to, ka nu, ir jādomā arī ilgtermiņā, ja, un jo pedagogu saima Latvijā ir piektā vecākā Eiropas Savienības valstu vidū,
un jaunie pedagogi noturās nozarē 3 līdz 5 gadi, tāpēc ir jāanalizē tie iemesli, kāpēc aiziet, ja ir jābūt vēl lielākam jauno pedagogu atbalstam, bet tai pašā laikā mēs nekādā ziņā nedrīkstam aizmirst, kā atbalstīt un stiprināt ikdienas darbā arī tos, kam ir lielāka šī pieredze. Un tai skaitā, kā es minēju, jā, algas slodzes, tas jau ir šī labā ziņa, ja tur streika ietvaros esam panākuši, un arī pirmskolas pedagogiem vienlīdzība, bet šīs tiesības. Pedagogu tiesību stiprināšana, vecāku skolānu atbildības palielināšana, vardarbības izskaušana straujāk, nevis atkal vēl pusgadu kaut ko domāsim, risināsim. Un tas ļoti lielā mērā ietekmē arī to, ka aiziet prom ļoti labi pedagogi, jo viņi vienkārši neiztur ja, šo nemitīgo tiesību pārkāpumu kontrolējošo institūciju nostāšanos skolānu pusē lielākoties. Tas jau ir nu, tāda ļoti izplatīta praksa, jāsaka, drīz kā vīrusu izglītības nozarē. Un nereti vien arī ar labu algu profesionāļi izvēlās aiziet citā jomā strādāt. Jā, man liekas, ļoti labi, ka jūs par to runājat, jo tas ir ļoti daudz no skolotājiem dzirdēts. Arī tad, kad vēl tikai briedas streiks, bija daudz stāstu par to, ka viņi saka, ar to algu vēl tā kā varētu sadzīvot, bet principā tas ikdienas darbs un tā morālā slodze ir neizturama. Kā jūs teiktu, vai tur arī ir vajadzīgi kaut kādi, nezinu, noteikumu vai likumu grozījumi, vai tas ir tīri tādā sapratnes līmenī kaut kas jāmaina, jārisina, lai beidzot arī pedagogiem atkal būtu vispār kaut kādas tiesības? Jā, tiesību aktos ir jāpārskata, ja arī šīs pedagogu tiesību stiprināšana. Kaut vai piemēram, ja ir aizdomas, kad ir kāds aizliegtās vielas, vai piemēram arī kāds asāks priekšmets, kam nevajadzētu būt, ja, un lai neradītu draudus nu, tātad ne skolēniem, ja, ne arī nu, darbiniekiem, gan pedagogiem, gan tehniskajiem, nav jau tādu tiesību pedagogam, ja, jo tur atkal ir šīs nu, citas personas tiesības uz privātumu, un tas būtu jāsakārto. Bet jā, ir tātad, nu, mūsu aicinājums ir, protams, pilnveidot skolas iekšējās kārtības noteikumus, ievērot tos, bet arī nu, tādās darba grupu sanāksmēs mēs arī konstatējam, arī iekšlietu sistēmas, nu, darbinieki, arī valsts policija, atzīst, ka ir arī viņu nu, kā šīs iespējas ja, pārbaudīt kaut ko kontrolēt būtu jāstiprina, bet skaidrs, ka arī iestādes vadītājiem un skolotājiem šīs tiesības ir jāstiprina. Un nu, ne tikai tiesību aktos, bet, protams, arī vecākiem būtu jāieklausās vairāk, jo nu, jā, tās ir sekas, ja, tās ir sekas, ko mēs redzam, kāpēc nenāk vai kāpēc aiziet, un mēs aicinātu to sadzirdēt, jo nereti vien tiešām nu, ir tas teiciens, ka darvas karote var sabojāt to medus mucu, un mēs dzirdam diezgan daudz situācijas, kur tiešām ir kāda hiperaktīva vecāki, ja, vai agresivitāte, vai emocionālā vardarbība arī pret pedagogu. Un tas ir laika jautājums, kad viņš arī neiztur un ir labākas karjeras iespējas, kur arī daudzās citās nozarēs trūkst, tāpēc tas ir kopīgi risināms gan skolā, gan, protams, arī nacionālā līmenī. Un vecāku un skolānu atbildība ir jāpalielina un jāstiprina pedagogu tiesības, un tas ir arī dienas kārtībā. Jā, jāteica, ka ar Arodbiedrību un izglītības un zinātnes ministri tiešām ilgstoši pastāvēja neskaņas arī par attiecībā pret pedagogu streiku prasību. Izpildi, es saprotu no jūsu teiktā, ka slodži un atalgojuma jautājums tomēr ir sakārtots. Tagad arī vēl ir sākt darbs pie vienošanās par sociālo mieru izglītības un zinātnes nozarē. Kā šobrīd arī laikā, kad top jauna valdība? Kā jūs raugāties uz sadarbību ar Andu Čakšu? Vai viņai vajadzētu palikt arī turpmāk amatā jaunajā valdībā? Vai tā sadarbība tādā ziņā būtu labāka, ja paliek cilvēks, ar ko jūs jau kādu laiku esat strādājuši? Vai tomēr atkal jānāk pilnīgi jaunam cilvēkam no malas? Nu, redzēt, mums ir bijusi pieredze ar ministru, kas ir no nozares, un šajā gadījumā, kurš nav no nozares. Un svarīgi ir, lai nozares ministrs sadzird nozares organizācijas, ne tikai uzklausa. Ja? Protams, ir ļoti būtiski, lai arī ministrijas iekšējo kapacitāti stiprina un sadzird arī šajā jautājumā ja? Nozares organizācijas, un lai birojā ir kāds padomnieks no nozares. To, ko mēs redzam, jā, protams, pēc šiem strīdiem, pēc gājiena, pēc streika un pēc demisijas pieprasījuma ir šis lūzums pozitīvā ziņā uz sadarbību. Mēs turpinam strādāt pie šīs vienošanās par sociālo mieru un nodarbinātības stabilitāti, apturot visas pedagogu grupas. Nu, skaidrs, ka ir arī vajadzīgs laiks, lai mēs gūtu pārliecību, jā, lai to šo uzticēšanās latiņu stiprinātu apusēji. To mēs nevaram noliekt, jā, jo nu, šobrīd jā, ir vairāk uz sadarbību, mēs abas puses
esam vērstas. Ir arī tātad bijušas pirmās sarunas un būs par šo vienošanos. Ja? Un tas, kas priecē, ka Satversmes tiesas spriedumu pildīs par pirmskolas pedagogiem, ministrija teju neraugoties, ka ir tehniskā valdība iesniegs grozījums arī, lai pašvaldības var kompensēt mājokļu transporta izdevumus pedagogiem, ja šī skola tīkla reformas ietvaros vērtēšanas sistēma ir arī atlikta uz gadu, kuri var tie ieviešu tagad. Tā kā jau ir šādas jau pozitīvās ziņas, ko mēs varam dot arī zinātniekiem, būs savlaicīgāk finansējums, un tas ir šajā periodā kopš ja šīs demisijas pieprasījuma. Nu, jālūko, kā tas viss praksē realizēsies. Mēs esam noskaņoti uz sadarbības stiprināšanu, bet tai pašā laikā zmodrību nezaudēsim un prasīsim, lai vienošanās punktus, kur būs termiņi pretīm, lai tie arī tiek